Bēthovens Amendam. Dārgais, labais Amenda, mans vissirsnīgākais draugs, ar dziļu saviļņojumu, ar sāpēm un reizi ar prieku saņēmu un izlasīju tavu pēdējo vēstuli. Ar ko gan es varētu salīdzināt tavu uzticību un pieķeršanos? Cik jauki, ka tu joprojām esi palicis pret mani tik mīļš? Jā, es esmu pārbaudījis tavu draudzību un saprotu, cik ļoti tu atšķiries no visiem citiem. Amenda Bēthovenam. Ak, neaizmirstamās dienas, kad es tavai sirdī biju tik tuvu, kad šī mīlestības pilnā sirds un tava lielā talanta burvība mani neatvairāmi saistīja pie tevis. Savā skaistākajā gaismā tās ir manā dvēselē, manai dziļākajai izjūtai tās ir dārgumi, ko laiks man nevar laupīt. Skaitīju, ka viņa balss pēdējo reizi skanēja 178 gadus atpakaļ. Tātad jums laiks ir pagājis, un droši vien tas, kas šodien šeit notiek arī mācītāju mūžā un arī šeit, tā ir pavisam cita dzīve, bet es domāju, ir labi, ka mēs šodien esam kopā, un es tā domāju, 10 gadu kopš tiek svinēti šie Amendas mūzikas svēti. 12 gadus atpakaļ mēs iesvētījām piemiņas cilnu baznīcā, tas bija pirms 12 gadiem. Īstenībā Amenda jau šeit bija, un jāsaka, ka liekās dīvaini, ka mēs kaut kā bijām viņu aizmirsuši, jo likās, un tas tāpat pa sevi saprotams, un it kā jau mēs kaut kādas galvenās līnijas zinājām, kas un kā, jā, viņš ir bijis labākais draugs Bēthovenam un tā tālāk, bet es domāju, ka man gribas arī šovakar to sacīt, kad es domāju, ka liels paldies pienākās noteikti
Jansona kungam, jo man liekas, viņš kaut kā atdzīvināja šo ideju par, par amendas vārdu, ka viņš ir tomēr vairāk jāpaforizē un jāmes. Un es domāju, šodien mēs svinam amendas svētkus, amendas zāli bija, amendas vārdā nosaukt mūsu kors, jau nes amendas vārdu. Un es domāju, tas jau kaut ko nozīmē. Šī bez šaubām ir ļoti skaista vieta. Es tad, kad šeit uzkāpju šajā vietā un apsēžos tur, tad es vienmēr domāju, ka jā, es zinu, kāpēc amēni šo vietu ir izvēlējies. Jo viņš, tas bija viņš, kas izvēlējies šo vietu. Un es domāju, droši vien šī bija tāda īpaša vieta ar to, ka amēni pat šeit noteikti bieži atradās. Un viņš bieži šeit uzkāpa un droši vien viņš pārdomāja savu draudzību un varbūt rakstīja savus sprediķus vai kādas domas labas viņam raisījās, kā mēs visi esam dzirdējuši un varbūt arī lasījuši tagad jau Jansona izdotā grāmatā, tad kā toreiz no šīs vietas esot baznīcas turnis bijis redzams. Es gribu nobeigt pavisam vienu pantu no jaunās derības, kur mēs lasām tādus vārdus. Ebreju vēstulē 13. Nodaļā 7. Pants, jaunais tulkojums skan tā. Pieminiet savus vadītājus, kas jums ir Dievu vārdu sludinājuši, un rūpīgi vērodam viņu dzīves iznākumu, esiet tādā pašā ticībā. Lai patiešām Dievs svētī mūs šajā vakarā, šos svētkus, protams, un to, ka mēs patiešām varam arī labi justies un būt priecīgi par to, ko Dievs mums ir devis, ka Dievs mums ir devis tādus cilvēkus, kurus mēs varam atcerēties. Un lai Dievs svētī katru vienu, ja, šajā brīdī un arī visu to, kas notiks šo trīs dienu svētku sakarā. Yeah.